Daugavpils doma īsteno atbalsta programmu, kas ļauj daudzdzīvokļu māju iedzīvotājiem saņemt līdzfinansējumu brauktuvju, ietvju un stāvlaukumu izbūvē mājām piesaistītajās teritorijās. Šogad izmaksas no pašvaldības budžeta tiek veiktas par 6 šādiem objektiem, kur darbi pabeigti pērn, un vēl par 3 pagalmiem, kur būvdarbi sākās šogad. Kopējais finansējuma apmērs vairāk nekā 250 tūkstoši eiro. Šogad ar programmas līdzfinansējumu Tukuma ielā 4 izbūvēts stāvlaukums. Pagalmā Imperatora ielā 3 atjaunots asfalta segums, asfalta nomaiņas darbi šonedēļ sākās arī pie mājas inženieru ielā 4. Brauktuves ietvju stāvlaukuma būvniecībai vai atjaunošanai iespējams saņemt līdz 70% no atbalstāmajām izmaksām, bet ne vairāk kā 35 eiro bez PVN uz 1 kvadrātmetru. Dome pilnā apmērā finansē arī tehniskās dokumentācijas izstrādi, ja tas ir nepieciešams. Kļūt par programmas dalībniekiem ir ļoti vienkārši. Jebkurš no īpašniekiem var uzrakstīt iesniegumu un dzīvokļu komunālajai saimniecībai ar lūgumu, piemēram, nomainīt asfalta segumu vai ierīkot autostāvvietu pie mājas teritorijā. Vēlāk dzīvokļu komunālā saimniecība veic vainu kopsapulci vai īpašnieku aptauju. Lai saņemtu atbalstu domas līdzfinansējumam, nepieciešams saņemt 2/3 dzīvokļu īpašnieku atbalstu. Ja lēmums tiek pieņemts, izstrādā projektu, veic iepirkumu. Ar iepirkuma rezultātiem dzīvokļu komunālā saimniecība iepazīstina īpašniekus un atkal jāapkopo 2/3 dzīvokļu īpašnieku, lai īstenotu šo projektu. Saskaņā ar līdzfinansējuma programmas noteikumiem atbalstu var saņemt ne tikai asfaltēšanas darbiem, bet arī bērnu rotaļu laukumu ierīkošanai, apgaismojuma būvniecībai un atjaunošanai un arī citiem darbiem. Plašāku informāciju par atbalsta veidiem un noteikumiem var saņemt telefoniski dzekasu dzīvojamo māju apsaimniekošanas nodaļā, uzņēmuma vietnē dzekasu.lv, kā arī vietnē likumi.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.